jūs neko nesteigties, vai ne? Nē! Lieliski, mēs varam šo vakaru pastiept mazliet garā. Es redzu, ka mūsu lieliskais ģitārists joprojām nekur nav pazudis. Elmija, vai tu varētu lūdzu vēl uzkavēties kopā ar mums? Ideja tāda, mēs varētu likt viņiem mazliet paimprovizēt, respektīvi, tūlīt Gints spēlēs ģitāru, paskatīsimies, kā Elmīra prot pielāgoties, atrast idejas, improvizāciju, kaut kādu feelingu, kaut kādu iedvesmu,